Ir pagājuši 60 gadi. Ir pagājuši 60 gadi, un šodien ir piemiņas brīdis 1949. Gada komunistiskā terora upuru piemiņai. Mēs esam sanākuši kopā, lai pieminētu tos cilvēkus, kas no Latvijas tika izsūtīti. Un piemiņas brīdi sāksim ar valsts himnu. Sudraboti, bārenīte, kur tu tagad staigā? Kur tu klīsti, tautas dvēselīte? Kur tu esi, kurā pusē? Krauklis neteic, krauklis klusē. Vai tu esi nomirusi? Vienā saules matā turies, kurā akmenī tu kuries? Sadedzini tumsu, miglu, zīle nāks ar zīles ziņu. Ja var saule atnest pavasari, vai tad tevi saule nemodinās? Acis vērsim, sirdi vērsim, tad mēs visu saredzēsim. To, kas šķērsu, to, kas krustu, lai tas baltais neizzustu. Atsauc dvēseli no klaida, atsauc dvēseli no vaida. Sauc līdz pašai zemes sirdī, vai tu Daugaviņa dzirdi? Vai jūs dzirdat dziļās saknes? Vai jūs dzirdat jaunaudzītes? Vai jūs dzirdat dvēselītes? Aizplīdušas, pazudušas. Nāciet kopā, nāciet mājās. Latviju tautas dvēselītes. Ar rožainajām sapņu straumiem mums poša zeltā laiviņā.
tos mātēm atrāva un meta ceļa malās. Cik daudz tur pauguru ar dvēselīšu salām. Vēl dzīviem esot tautas izrautas no krūtīm, guļa ledus ceļos mūsu mīļo sirdis. Tik daudz, cik daudz svaigžņu debesīs, tik nezināmie kapi sauc un kliedz. Zeme, sauju dzimtās smiltis. Vai tas zemes saucins nav? Neaizmirst tās mājas, kur per loga liepas zied, gani novi kājas. Kur tev mātes dziesmas skan, tēva padoms valda, un kur rūdzu maize bija, smaržīga un salda.